sako mi, nu, pirmās jau bija tā kā bērniem vairāk, tā, o, trešā jau var tā kā bērniem, bet, nu, tā jau bišķi iet azartā un gan viņiem, gan pašam, ja, tu jau, ko tu uzbūvēji, ja, tu jau gribi atbraukt līdz teienai. Pārsvarēja uz krūvus, pārējais jau bija viss tā. Viņš jau bija, nu, šā, nu, tur tā virs, nu, vārši kāds 100 eiro vai grīt. Nu.